Re! Viss ēters ir te! Ja esat savam pirmajam romānam uzrakstījis vismaz ievadiņu, vai gaidot pavasari dzimst idejas kādam literāram stāstam, ir īstais brīdis to piepildīt. Tieši tagad, vēl līdz 1. aprīlim, var pieteikties jauno rakstnieku romānu konkursam, kas ļaus izdot vienu agrāk nepublicētu autoru darbu. Šis konkurss ir lasīšanas veicināšanas projekta Bibliotēka, 4. sezonas iniciatīva. Un šorīt noskaidrosim, kādi ir nosacījumi, lai pieteiktos un kā notiks darbu vērtēšana. Mums pievienojas projekta Bibliotēka koordinātore Daiga Katrīna Bitēna. Labrīt! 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 Droši vien jāsaka, ka skolā cik tad garu vajag referātu, ja? Cik garam tam tekstam ir jābūt, lai kvalificētos izdošanai? Vai? Nu, mēs tā orientējoši uz aptuveni 180-200 lapām sagaidām šos darbiņus. Kopā tie ir vidēji 50 tūkstoši vārdi. Un drīk... Es ir tāds normāls romāns standarts. Drīkst rakstīt arī par lidojošiem taksometriem? Droši, drīkst, fantāzijas, pa zinātniskās fantastikas žanras, viss ir atļauts. Es saprotu, ka tieši žanriski no tā, kurā virzienā, vai tas ir dokumentālāks vai literārāks, fantastiskāks ierobežojums nav, bet ar to pašu izklāstu arī ir rāmis, ka tas ir tieši romāns pēc formāta, vai tas varbūt garstāsts, vai būt novelīte, kaut novelīte laikam pamāca. Jā, ierobežojums, vienīgais ierobežojums faktiski ir tas, ka tam tiešām ir jābūt romānam, jo konkurss izsludināts tieši romāna žanrā. Līdz ar to tās, diemžēl, nevar šajā reizē būt ne lūgas, ne dzejoļi, ne atziņu darbi, dažādi tieši akcents ir uz romāna rakstīšanu. Sīkāk, teiksim, vai tas ir dokumentāls, vai tas ir vēsturisks, vai tas ir zinātnisks, vai tas ir fantāzija, fantastika, tas viss ir paša paliek autora ziņā. Kāda pašam gaume un pašam vēlme rakstīt, tādu darbiņu arī labprāt sagaidīsim pieteiktu. Un vai kādi pieteikumi jau ir ienākuši, jo konkurss jau kādu brītiņu ir atvērts? Jā, mēs patiesībā esam mazliet pārsteigti par lielo atsaucību, jo nepilnu 20 nedēļu laikā mums pieteicās tuvu 40 cilvēkiem, un šorīt no rīta es skatījos, ir 42 pieteikumi jau. Un ņemot vērā to, ka pieteikšanās ir atvērta vēl līdz 1. aprīlim, kur mēs sagaidām vēl tikai pieteikumu, ko es gribu precizēt, nevis jau pilnu darbu. Pilnam darbam ir jābūt iesniegtam līdz 31. augustam, bet cilvēkam, kurš vēlas piedalīties, ir jāpiesakās līdz 1. aprīlim. Un tie ir 42 cilvēki šobrīd. Es pieļauju, ka pieteikums līdzīgi tāpat kā savu tēmu zinātniskam pētījumam piesakot, ir jābūt tādam, nu, vismaz anotācijai abstraktam, kā to sauc, vai nezinu, kādam paraudziņam, ko parādīt, vai pietiek ar tēlāju nosaukumu, būšu rakstnieks, izdomāt galvu reibinošu nosaukumu, un ar to arī pieteik, piemēram? Jā, ir jābūt anotācijai. Anotācija ir jāuzraksta aptuveni 250 vārdos. Ir pieteikuma formā visi šie notikumi un nolikumi atrunāti. Viņus var atrast www.manabiblioteka.lv mājaslapā. Un jā, mēs prasam autoram uzrakstīt arī tādu motivācijas vēstuli, kāpēc tad viņš vispār vēlas rakstīt un kāpēc viņš vēlas iesniegt darbu šim konkursam. Tā kā ir jābūt abiem, gan par sevi, gan par grāmatu. Jā, kas un kā vērtēs iesniegtos darbus, jo nu skaidrs, ka tas ļoti subjektīvi. Man vienam patīk, otram liekas varbūt garlaicīgi. Jā, darbu vērtēšana notiks, par cik tas ir diezgan apjomīgs. Nu, apjomīgs darbs izvērtēt šos darbus, tas būs, mēs viņus vērtēsim aptuveni 2 mēnešu garumā. Līdz 31. augustam mēs saņemsim manuskriptus un tālāk vērtēšana notiks vairākās kārtās. Par cik mēs gan šiem jaunajiem rakstniekiem, gan sev pašiem esam devuši laiku šim procesam sagatavoties, tad konkrēti žūrijas pārstāvis mēs vēl nevaram nosaukt, bet ir skaidrs, ka būs gan publiskais vērtējums, kuru sabiedrībai būs iespēja vērtēt darbu pirmos 3000 vārdus aptuveni, un arī to pašu darbu darīs arī žūrijas komisija. Pēc tam otrajā tie darbiņi, kas nokļūs otrajā kārtā, jau tiks lasīti visi cauri, un šādā te veidā, teiksim, atlasot no visa lielā kopuma ar vien mazāk, mēs gala rezultātā nonāksim līdz 3, no kuriem izdevējs izlems, kurš tad tiks izdots, un tas būs viens darbiņš. Nu, skaidrs, ka uzvarētājs tātad būs viens, bet kas notiek ar pārējiem? Nu, piemēram, tiem, kas tuvāk uzvarētājiem tās kārtas ir izgājuši, varbūt arī otro kārtu pārvarējuši, kaut kādas veicināšanas balvas vai literāras motivācijas. Motivācijas stimuli, nezaudēt dušu un turpināt, piemēram? Jā,
Uzvarētājs saņems pirmkārt, es gribu pateikt, kas būs uzvarētājiem. Uzvarētājs būs saņems balvu 3000 eiro vērtībā atbalstu grāmatas izdošanai. Izdevējs jau ir zināms, tā būs dienas grāmata. Tātad grāmata būs projekta bibliotēkā atbalstīta izdošana. Un rakstniekam būs arī iespēja mēnesi pavadīt vienā no mūsu sadarbības partneru tādām vēl dot... Respektīvi, starptautiskā rakstnieka tulkotāja māja ļaus jauniem rakstniekam pavadīt vienu mēnesi viņu mājā. Ja? Un attiecīgi pārējie darbiņi, pārējiem darbiņiem, protams, par veicināšanas balvām mēs domājam, bet pēc būtības tas, ko ta, galvenā balva ir vienam, pārējiem būs veicināšanas balvas, bet ir arī jāzina to, ka šie darbiņi mums, mēs nepaturam tiesības viņus publicēt, mēs, teiksim, tās tiesības publicēt paturam tikai uz pilnīgi uz to vienu vienīgo darbiņu. Nu ko, spicējam zīmuļus, iztaisnojam lapas, attīram galvas no dažādām domām un koncentrējamies uz vienu un sākam rakstīt, vai ne? Motivācijas vēstuli un 250 vārdos spilgtu anotāciju, lai noteikti arī pēc tam bruģētas ceļš uz panākumiem. Paldies par sarunu šorīt! Paldies! Jā, tieši tā, paldies liels! Projekta bibliotēka koordinātori Daiga Katrīna Bitēna šeit pie mums tieši saistē runājot par konkursu, kur vēl līdz 1. aprīlim var pieteikties romāna izdošanai tam, kas paveik, tam kam paveiksies.